kārtīgi gaismā ausa, ja, bez punktēm. Kā vienmēr, viss sākās ar ideju, un ideja ģenerators šajā projektā ir horeogrāfa Dagmāra Bārbele. Viņai ir ļoti skaidra vīzija par to, kā viņa vēlētos, lai skaņdarbi skanētu. Viņa ir atlasījusi fantastiskus tautasdziesmu tekstus, kas ļoti labi raksturo izvēlētās latviešu zīmes, kas tiek atspoguļotas katrā dejā, un dodās pie komponista Mārtiņa Meļievska, kurš savukārt to ieteica muzikālā formā. Patiesībā mūzika jau top ļoti dažādos mirkļos, dažādos veidos. Citreiz es eju uz mežu tepat pastaigāties, tur rodas skices, citreiz es aizēju gulēt, apguļos un taisos jau iemikt. Un tad, hop, sāk kaut kas skanēt galvā. Un tad es ceļos augšā, nāku uz šo istabu, ņemu telefonu un dungoju to skici iekšā. Un tad es nākamā dienā paklausos tā, kas tur bija. Man patīk noklausīties un vispirms sajust enerģiski. Un tad es vispirms daudz klausoties ar to mūziku staigāju. Un tad es dungoju, ko es dzirdu, kas kā apvijās, savijās un tam līdzīgi. Un tad ir darbs pie klavierēm. Pie šī projekta strādājot tā arī ir, ka es visas skices būtībā iedziedu pats. Un tad sūtu Laurai, sūtu visiem pārējiem un tad mēs lēnā garā ar to arī darbojamies. Mana loma šai projektā saņemot melodiju un pavadījumu bija sajust, kā šo varētu dziedāt koris, un ne tikai koris, bet solisti. Kādi tēli vairāk piestāv meitenēm, kas vairāk attiecās uz puišiem, kā veidot šo te saspēli. Tad es veicu šos te vokālos aranžējumus, un šo to arī no sevis piekabināju klāt vēl bonusā. Kad komponists savu darbu ir paveicis un visi mēlnraksti ir saskaņoti gan ar horeogrāfi, gan ar režisoru, tad sākās darbs studijā un studijā ierodās mūziķi un notiek ieraksts. Tad, kad tu kaut ko dari, muzikāli ir ļoti būtiski, ar kā tu to sajūti, tu to dari, jo tu vari izdarīt tehniski un sakravāt somu un aiziet, bet tu vari izdarīt arī ar sirdi un ar to sajūtu. Un tāpēc man patīk, patiesībā nu jau var teikt, ka ar šiem konkrētiem mūziķiem mēs sadarbojamies jau gadiem, jo viņi brīnišķīgi izdara tieši to, ko mēs vēlamies, un viņi izrāda arī savu patikšanu. Un tad, nu tad, kad pirmo reizi bija iekārtota Lauska studijā Atmos koncertzāle, kurā man bija godpilni vislabākais spots paredzēts, nu tad tās emocijas bija tādas, ka es raudāju, es to pat atceros. Šis te Dolby Atmos, tas nozīmē to, ka skaņa ir visapkārt klausītājam un viņš dzird skaņu no visām pusēm. Kā mēs varam redzēt šeit studijā, tumbas ir gan priekšā, gan sānos, gan aizmugurē, gan arī augšā. Un tādējādi apkārt klausītājiem rodās tāda skaņas sfēra, kad viņš pilnībā tiek iekļauts no visām pusēm un var izbaudīt vēl nebijušas sajūtas klausoties mūziku. Atmos mums piešķīra iespējas, manuprāt, vēl daudz vairāk eksperimentēt, jo mēs esam vēl brīvāki telpā. Šī te sfēriskā skaņa, 360 grādi, kas mums ir apkārt, viņa atbrīvo mums pilnīgi no jebkādām robežām, un mēs varam tiešām nonākt pilnīgi dažādās telpās, dažādās vidēs un ceļot pa pasauli. Šī forma ir šī laikmeta liecība. Tiek veidot ordināli darbi, kuri ir radīti, lai viņus dejotu, kuri ir radīti, lai viņi parādītos tajā iestudējumā. Un tas tā kā viņiem piešķir savu audabību, savu īpašu auru.